Un sveiki visiem! Tātad šodien mēs esam atkal atbraukuši uz karjeru. Un tai pusē ir viss aplūdis riktīgi. Tā kā es meklēju vietu, kur varētu pamakšķerēt. Tā. No šeienes varētu laikam iemest. Jāpamēģina vismaz. Te vēl vismaz krastā var stāvēt. Nu, tātad, sākumā mēs pamēģināsim iekustināt ūdeni ar kaut ko šādu, palielāku, jo ir ūdens un viņam vajadzētu ēst kaut ko lielāku. Un te jau izdarīsim pirmo iemetienu, bet man ir sapinies jau. Tā, un varam ēst. Nu tā, tur nekas nenotika, jāpaiet tālāk, jāpamēģina. Jāskrās, kur varēs tikt. Es ceru, ka šeit varēs. Tā. Izskatās, ka varēs kaut kā. Kaut kā. Tā. Nu tā. Esam tikuši atkal līdz nākošajai vietai. Un šeit arī viss ir riktīgi aplūdis. Šis rekords šeit viss līdz ugunskura vietai ir aplūdis. Pat. Es pat nezinu, vai es te varu kaut kur aizmest. Tas pats, kas tajā vietā, tur sākumā. Bet nu, pamēģināsim kaut ko. Kaut kas tur otrā pusē zālēm uzlēca. Bet es tur netieku. Ļoti žēl. Tā. Jāpamēģina. Varbūt šeit kaut ko var izdarīt. Domāju, ka varēs. Bet tam es uzlikšu nedaudz citu mānekli. Tā. Kā redzams, tur aizbrauc autobus, bet es vienkārši paņēmu otru makšķeri ar rotiņu šādu. Un pamēģināsim kaut ko pamētāt. Tā.
Ir zivs laikam. Jep, ir zivs. Tas izskatās ir ašuks. Jej! Mums izdevās noķert dzīvi. Es mēnesi nebiju makšķerējis un mums izdevās noķert dzīvi. Tas ir iespaidīgi. Labs. Labas sajūtas. Bet diezgan ilgi es nebiju makšķerējis. Vispār spinningojis. Vairāk kā mēnesi jau. Nu, tā. Bet tomēr mums izdevās noķert. Nu, kaut te maz, bet tomēr ašuks. Tā, pamēģināsim atlaist viņu. Nice. He, viņš izpildēja ārā. Krastā. Nu tā. Mēģināsim noķert vēl kādu zīvi. Pagaidām rotiņš izskatās, ka strādā labāk nekā svimbīts. Nu nekas, ķersim ašukus. Tā. Smuki izdevās iemest gar pašu zāļu malu. Paskatīsimies, kas tur būs. Būs kāda cepīte, nebūs. Izskatās, ka nebūs. Jā. Tā. Šeit arī līmenis augšā. Un es domāju, es pirms pamēģināšu ar rotiņu, kas šeit notiek. Tā. Ha, kaut kas aizmuka. Kaut kas uzsita. Kaut kas uzsita. Zāļa nav. Tā bija zivs. Tā.
Bet kur viņa palika? Tā, jāuzliek kaut kāds cits. Wobleris vai gumija. Es domāju, es uzlikšu gumiju. Nu tā, tagad es uzliku šādu senko tārpu un pamēģināsim kaut ko noķert uz šī. Jo šeit viena copīte bija. Kur uzlēts. O, ir. Es teicu, ka tur ir kaut kas. Tā. O, filmējas. Tā beidz locīties. Nu tā, izdevās noķert šādu līdzecēnu, un cik viņai varētu būt, 20, nu 45 varbūt, centimetri, un laidīsim viņu vaļā. Viņa uzcapēja man uz rotiņa pie tām zālēm. Un es uzliku to senko tārpu. Un viņa paņēma. Tā. Sāk palikt tumšs. Un es domāju, ka drīz būs jābrauc arī mājā. Es tikai šo malu esmu nogājis visu. Un arī nekatrā vietā apstājos. O, atkal mašīna brauc. Jo tur bija pārplūdis. Tāpēc katrā vietā nevarēja apstāties. Un... Kādu stundiņu būsim pamakšķerējuši. Divas zivis mums būs. Un varam izdarīt pēdējo iemetienu. Un tas ir kokā. Bet tomēr izdevās dabūt ārā.
Tā. Nu, šodienai arī viss. Nu tā, es kādu stundiņu pamakšķerēju un paliek tumšs, saule jau, kā redzams, norietēja. Jau, un es tieši arī braucu uz pēdējo gaismiņu. Un izrādījās, ka veiksmīgi šī pēc ilgā laika cope. Un paldies, ka skatījāties un tiksimies jau nākošajā video.